Re, viss ēters ir te! Atzīmējot Latvijas pamatlikuma simtgadi, šo pēcpusdienu Latvijas Nacionālajā vēstures muzejā atklās izstādi Satversmei 100+. Iepazīstinot ar mūsu valsts konstitūcijas vēsturi, no rītdienas uz šo izstādi ir aicināti arī apmeklētāji. Jā, izstāde ir veidota interaktīvi un arī kā scenogrāfiski izteiksmīgs stāsts, jo agrāko laiku Satversmes autoru un deputātu diskusijas iedzīvināt palīdzējuši Latvijas teātru aktieri. Un uz sarunu esam aicinājuši izstādes līdzautoru, Nacionālā vēstures muzeja direktoru vietnieku Tomu Ķikutu. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Jāatgādina, protams, ka šis ir Satversmes jubilejas gads, kas sācies ar 15. februāri simboliski, kad bija Satversmes šis sākuma pieņemšanas 100. Gada dienas nogrieznis, un tad tagad ir arī šodien laikam ir Satversmes spēkā stāšanās diena. Tieši tā, spēkā stāšanās diena. Kā jūs teiktu, kas ir Latvijas pamatlikumā unikāls? Nu, tā uz starptautiskā fona, jo, protams, katrs mēs savu bērnu par unikālu gribam uzskatīt, un tā arī sanāk, bet, ja tā paskatās, drusku no malas jūsu vēsturnieku skatu. Es domāju, ka teiksim, nosaukt vienu tādu unikālu pazīmi laikam būs pagrūti. Mēs tomēr esam tādā kopējā vēstures nogrieznī tapuši kopā ar citām centrālu Eiropas valstīm pēc Pirmā pasaules kara un ar tā laika aktuālajām vērtībām, tautu pašnoteikšanos, demokrātiju, visu pilsoņu vienlīdzību un tām pamatvērtībām, kas mūs, teiksim, šos 100 gadus ir tomēr pavadījuši un kas iemieso to ideālu par Latvijas valsti. Bet es domāju, ka tas lielais pagrieziena punkts tas ir nu, teiksim, Latvijas valsts un sabiedrības dzīve, un tāpēc mēs tam arī esam pievērsušies. Jo, ja mēs padomājam to pirms un pēc salīdzinājumu, ja, teiksim, nu, protams, Satversme ir kāda laiciņa pēc 18. gada 18. novembra, kas šos pamatprincipus jau bija nodefinējuši, kāda būs šī jaunā Latvijas valsts. Bet tomēr tā ir tāda liela inovācija sabiedrības dzīvē. Ja mēs skatāmies 17. Gadā, 5 gadus iepriekš, oficiāli pastāvēja kārtu sabiedrību. Mums bija Krievijas cars līdz februāra revolūcijai, tātad mēs nepazinām demokrātiju, mums bija autokrātisks režīms. Nezinājām jēdzienu, teiksim, tiesiska valsts, nacionāla valsts, nemaz nerunāsim, vienota valsts, ja, tātad trīs šīs te Krievijas impērijas guberņas. Tā kā patiesībā Satversmē teiksim, fundamentāli iezīmē šo pagriezienu punktu valsts un sabiedrības attiecībās, būvējot kaut ko pilnīgi jaunu, pilnīgi citādu, pilnīgi atšķirīgu. Tā kā tas ir tāds liels nogrieznis. Tagad 100 gadus vēlāk tas joprojām ir vēl aktuāli. Tieši tā, un mēs varam lepoties ar to, ka mēs esam viena no retajām valstīm, kur teiksim, tas nogrieznis ir bijis tik ilgs ar šo dokumentu, protams, viņu papildinot, bet tomēr mēs esam dzīvojuši teiksim, viņa ietvarā. Jā, no vienas puses jūs jau iezīmējāt, varētu ar mūsdienu prātu, kad viss tik strauji mainās, šis kā vispār pirms 100 gadiem kāds varēja uzrakstīt kaut ko tādu, kas joprojām būs derīgs, un tajā pašā laikā, protams, ir arī kritiķi, kas saka, jā, nu, ka viņa netiek līdzi varbūt mūsdienu reālijām, jo tiešām nu, tā ēra ir pārāk mainīga. Tā vēsturiski raugoties, kā jūs teiktu, vai Satversme tajā nu, savā garā tajā jaunībā ir jau 100 gadniece? Droši vien tā spēja izdzīvot vai būt aktuāli arī šodien slēpjās tajā lakonismā. Teiksim, Latvija ir neatkarīga demokrātiska republika. Teiksim, tur nav nekā lieka. Ja? Un tas es domāju, daudzās dzīves jomās ir līdzīgi. Jo mēs vairāk pasakam, jo vairāk pēc laika vai varbūt kļūst neaktuāls. Var pieķeršies pie vārdiem. Jo šī melodija vienkāršāka, jo teiksim, viņa dzīvo caur laikam. Un es domāju, tas Satversmes lakonisms arī palīdz gan tiem, kam viņi varbūt ir jāinterpretē ikdienā un jāizmanto kā darba instruments, teiksim, valsts tiesību zinātniekiem vai Satversmes tiesnešiem, gan arī raugoties mums lasot šo tekstu. Ja, tur, teiksim, tā universalitāte ir redzama un jūtama. Es domāju, ka tas ir tas, kas ļauj teiksim, mums pie šī dokumenta turēties. Bet cik viegli ir izveidot izstādi par likumu? Es domāju, tur liela daļa varbūt arī mūsu skatītāju vidū tiesība entuziasti, kas domā, tur vienmēr interesanti palasīt Satversmi un kaut kādus pantus pašķitināt, bet tādēļ vispārējai publikai es pieļauju, ka tā pirmā asociācija ar garlaicīgiem papīriem par to, kā viedi vīri un sievas varbūt pirms 100 gadiem lika kopā citus papīrus un kā tas sanā, Tas bija izaicinājums, protams, bet mums ir prieks, ka Latvijas Nacionālās vēstures muzejas mūsu speciālisti kopā ar teiksim, izstādes dizaineru, scenogrāfu un režisoru Rensu Hanovu. Mēs tā kā atradām mūsuprāt to veidu, kā mēs varam par to stāstīt. Un jāsaka, ka
satversme kā likums ar tās pantiem un, nu, teiksim, visu to schēmu, ko tā uzbūvē, varbūt tā kā paliek mazliet periferijā un priekšplānā ir tieši tas vēsturiskais aspekts. Un, teiksim, jautājums, ko tas mūsu sabiedrības dzīvē mainīja? Kā bija iepriekš? Kādas bija diskusijas par šo dokumentu? Kādas bija alternatīvas? Un, teiksim, tas, kas varbūt ir tomēr nu, piesaistošāk, interesantāk. Un izstādē daudz ir arī domāts par, nu, mēs sākumā jau faktiski šo izaicinājumu sapratām un mēģinājām nodefinēt arī to auditoriju. Nu, skaidrs, mēs varam taisīt, nezinu, juridiskās fakultātes pasniedzējiem un studentiem, tas būs viens stāsts, nu, kas tomēr droši vien būs samērā šaurs un specifisks. Un, kā jūs sakāt, vispārējai auditorijai, nu, tad mēs tā kā sliecāmies uz šo vispārējās auditorijas pusi. Un līdz ar to ir daudz tādu, nu, darbošanās elementu, ja, teiksim, grozāmu, pašā iedzīvināmu, skatāmu, interaktīvu, teiksim, aktieru diskusijas, ārkārtīgi dzīves, nu, teiksim, tur ir Fēlikss Cielēns, Marģers Skujnieks un citi tā laika politiķi iedzīvināti un burtiski runā uz šo skatītāju un teiksim, skartos punktus patiesībā, nezinu, par valsts prezidenta pilnvarām, kas ir aktuāls 100 gadus vēlāk, un tad mēs varam iedomāties un meklēt šos argumentus un līdzīgi. Varbūt kaut kāds pāris piemēriņus taustāmajiem vai grozāmajiem objektiem. Jā, nu, teiksim, ja mēs domājam par to darbošanās dimensiju izstādē, tad, nu, tur jāsaka paldies gan autoriem, gan scenogrāfam un tiem izgatavotājiem. Nu, mēs varam, piemēram, nu, uzzināt, kādas bija vēlēšana tiesības pirms šīm vienlīdzīgajām vispārējām tiešām demokrātiskām vēlēšanām, ko nosaka satversme. Ja? Nu, teiksim, iejūtoties zemnieku kārtā, nu, teiksim, piedaloties 12. Gada Krievijas valsts domas vēlēšanās. Nu, teiksim, proporcionāli mēs redzam, zemnieki ir kaut kur 82% iedzīvotāji, teiksim, piederīgi zemnieku kārtai. Viņi ievēl vienu pārstāvu, muižnieki, kas, teiksim, ir 1% iedzīvotāji, arī ievēl vienu pārstāvu, pilsētnieki, kas ir pārējie, arī ievēl vienu deputātu Krievijas valsts domē. Nu, tad mēs varam domāt, redzēt, teiksim, šajā taktīlajā elementā, nu, kāda ir šī disproporcija starp šo vienu ievēlamo deputātu katrai no šīm iedzīvotāju grupām un to, cik patiesībā lielu iedzīvotāju skaitu tas reprezentē. Un tad domāt, nu, tas ir taisnīgi vai nav, teiksim, no mūsdienas skatu leņķa raugoties. Nu, un, teiksim, tur ir arī muzeja pedagoģiskā izglītojošā programma skolēniem, nu, kur, teiksim, šis tiek izspēlēts. Nu, iedomājies, ja tu būtu Kurzemes hercogs vai zemnieks Kurzemes hercogistē un kādas ir tavas politiskās tiesības, vai mēs visi esam vienlīdzīgi. A, tas skolēniem arī. Jā, jā, tieši tā. Un tā dimensija, teiksim, tā salīdzinājuma dimensija, atversim kā inovācija, viņi droši vien palīdz labāk saprast kā pats teksts, ja mēs salīdzinām ar to iepriekšējo gadsimtu realitāti, ja, tad, nu, kas tad ir jauns ar to ieviest? Nu, un tur tad tā darbošanās, tie mazie vieņi, diorāmas un tā tālāk, nu, teiksim, palīdz droši vien to piesaisti. Izklausās neparasti. Izstādē, ka es izklausās, teicu par likumu. Ir potenciāls izcelt no dīvāna visus, kas parasti uz izstādēm arī neiet. Nu, izcevišķi par satversmi. Simtgadē. Nu, paldies Tomam, ka izstāstījāt šo. Es noteikti novēlu daudz dažādu interesentu un sekotāju. Un es saprotu, jūs paši arī līdzautori ap valsts svētkiem tur padarbosieties. Taisni tā, 18. novembrī mēs esam ilgāk kā parasti vaļā. Muzejs līdz 6. vakarā un būs vairākas ekskursijas tieši šajā izstādē un arī citās. Tā kā laipni aicināt. Būsiet gidi savā izstādē. Paldies par sarunu šobrīd. Toms Tikuts, Latvijas Nacionālā vēstures muzeja direktora vietnieks zinātniskajā darbā. Viņš arī līdzveidoja šo izstādi, kas no rītdienas būs atvērta visiem. Šodien tās atklāšana. Skatām satvērsmēs 100+. Un vēl mums noteikti ir jāpiebilst, ka šis ir viens no tiem lielajiem pasākumiem, kas iezīmē satvērsmes jubilejas gadu, jo vēl viens būs arī pēc pāris dienām. Jā, jurista vārdu organizēties satversmes svētki Latgalē. Tie notiks 9. novembrī Daugavpilī un Rēzeknē, un tas būs divas tikšanās ar Latgales jauniešiem, lai skairotu un popularizētu satversmē ietvertās valsts pamatvērtības. Tā kā satversmes svētki Latgalē un satversmes svētki visiem, kas apmeklēs izstādi Rīgā, un šīs tiešām ir satversmes simtais.